Re, viss ēters ir te! Pagājušā diennaktī Latvijas slimnīcās Covid pacientu skaits no 1007 samazinājies līdz 953. Taču to skaits joprojām ir liels un daudzo Covid pacientu dēļ nav iespējams aizvērt arī lielo uzņemšanas izolātoru Gaļazaru slimnīcā. Arī intensīvās terapijas gultām noslodze joprojām sasniedz 80 un pat 90% un plašākais Kīns reportāžā. Vidēji 180 pacienti dienā, 20 līdz 25, ar aizdomām vai apstiprinātu Covid infekciju. Tāda ir Rīgas Austrumu slimnīcas uzņemšanas klīnikas statistika šajās marta dienās. Arī Covid izpausmes ir dažādas. Varbūt gan elpceļa simptomi, gan vemšana un caureja, gan stipras galvas sāpes, augsta temperatūra, tā kā dažādi. Daudzo Covid gadījumu dēļ slimnīcā joprojām tiek atdalītas pacientu plūsmas un mediķi velk pilnu aizsargtērpu. Tāpēc mūsu ieceras, teiksim, slēgt lielo Covid izolātoru pagaidām nerealizējas. Aptuveni 5 pacienti katru dienu, kuriem Covid infekcijas dēļ ir gan plaušu bojājums, gan arī citi izteikti simptomi. Tie pārsvarā ir gados veci cilvēki, kuri sakarā ar augstu temperatūru un vispārēju nespēku arī starp citu gūst traumas, krītot, piemēram, mājās. Smagākos pacientus uzņem intensīvās terapijas klīnikā. Vienā no tās nodaļām, toksikoloģijas un sepsis nodaļā, šodien ārstēs 16 Covid pacientus. 11 ir vakcinēti, 5 nē. Tiem, kuriem pacienti nevakcinēti, tiem visiem ir plaušu bojājumi. Un tie plaušu bojājumi ir raksturīgi tieši Covid sakarā. Dominējošais ir omikrons, bet vienalga omikrons var iet smagi tiem pacientiem, kurie nav vakcinējušies. Vidējais pacientu vecums – 65 gadi un katram jau bija citas slimības. Bet Covid ir tas detonators, kas licis uzliesmot hroniskajām kaitēm. Izsit no līdzsvara tā jau trauslo cilvēka organismu, kurš ir ar blaku saslimšanām. Tā kā līdz ar to viņi arī nonāk tādā kritiskā stāvoklī un viņam nepieciešama intensīvā terapija tā skaitā. Taču ārsts uzskata, ka vislielākā problēma joprojām ir personāla slimošana. Mediķi neslimo smagi, bet 8 līdz 10 dienas viņu darbu dara kāds cits. Tas ir nogurums, kakla sāpes, acu asarošana, tas ir jebkurā gadījumā tādi simptomi, kas lielāko ties pāriet dažu dienu laikā. Bet vienalga viņi strādāt tajā mirklī nevar. Izdegšanu jūtot daudz viet, tādēļ iespēja robežās jau tagad mediķiem piedāvā doties atvaļinājumā. Aiki Incivans, Milovs, Latvijas televīzija.